balvu pasniedz Tukuma kultūras nama vadītāja Dace Lebedes kundze. Lūdzu. Vakar. Vai, nu, kad es viņam zvanu, šim kungam, tad es saku, sveiks brāli Jāni, te tev zvana māsa Dace. Jūs jau noteikti ziniet, kad runa ir par Jāni izsaku, un kad es viņu ieraugu, tad es tā dažreiz domāju, nav jau māka savu spēku lietot tā, kak pa palaikam, upa pala vai ne, ir māka tā cīnīties pēc noteikumiem, ja? Un Jānis to saviem puišiem māca cīnīties pēc noteikumiem un kauties pēc likumiem, ja. Un šogad mums bija rožu svētku, un mēs tā domājam, nu kā var rozes salikt kopā ar dažreiz pat ar asinīm, ja. Un ļoti feini bija mums cīņas caur ērkšķiem uz rozēm. Un tāpēc ar aplausiem Tukuma brāļi Jānis Eisaks laikam nav, bet ir kāds cits brālis noteikti ieradies šodien. Ir vai kāds arī dzen? Ir, jā. Sveiks! Pagaidu. Tu vēl patur, man vēl jārunā. Redz, mums ir jāekonomē uz ziediem, tāpēc roze viena, bet paskat, kas pa kātu. Tā, tas ir pirmais, jā. Otrkārt, viesīgā biedrība šogad 130 gadus, un mums ir doma dibināt viesīgās biedrības fondu, kas atbalstītu talantīgākos Tukuma jauniešus, kas studē radošo jomā. Un Tukuma brāļi mums pirmie jau šim fondam noziedoja 50 latus. Paldies jums! Paldies! Sporta kluba Tukuma brāļi balva paraugs sportā. Tukuma sporta leģenda. Balvu pasniedz kluba Tukuma brāļi tehniskais direktors Ilvars Tabulevits. Lūdzu. Labvakar. Es gribētu pasniegt balvu paraugs sportā. Cilvēkam, kurš ir ieguldījis savu artavu kamariņu sportā. Viņš ir vienīgais tukumnieks, kurš ir bijis pēcteres izlases treneris kamariņu sportā. Ko mēs vēl pastāst par šo cilvēku? Tas neliels uztraukums man tā. Ceru, ka piedosiet. Šis cilvēks ir Andris Miezīts. Pārsteigts, ka man paziņoja, ka sporta klubs brāļi grib man apsveikt. Es tā arī īsti nesapratu par ko. Tad, kad viņi man pateica, man liekas, ka viņi daudz mazāk zina nekā es par sevi. Jo es esmu bijis PSRS izlases treneris kamaniņu sportā, Latvijas izlases treneris kamaniņu sportā, man audzēkņi ir bijuši PSRS čempioni, tukumnieki Eisaks un Veikša, ja jūs tādas atceraties, olimpiskajās spēlēs Amantov lejkplesidā bronzas medaļu izcīnīja. Un pēc kamaniņu sporta, aiziešanas no kamaniņu sporta, es strādāju Tukuma rajonā pa sporta dzīves vadītāju. Šajā laikā man likās, gan zāle ir zaļāka, gan sniegs ir baltāks, ka sporta pasākumu nav bijuši mazāk un raitāki, kā šobrīd viņi notiek, bet vienu gan es esmu nosecinājis, ka šāds laureātu pasākums
Tukuma rajona dzīvē nekad nebija tik kupli apmeklēts un tik labi veidots, kā šeit Tukuma novadā tagad. Lai labi veicās sportistiem, lai ir arvien labāki panākumi. Paldies! Paldies, Andris Miezītis! Vēlreiz aplausīju sporta leģendai un lai Tukuma novadā šādu izcilu leģendāru cilvēku būtu vairāk. Lai jums veicās! Nominācija labākais seniors Arvis Bumiers, motosports, endurocross, otrā vieta Latvijas čempionātā, otrā vieta Baltijas endurocrossā, cross-country trešā vieta enduro sprints. Madars Breide, vieglatlētika, pasaules ziemas čempionāta soļošanā, sestā vieta 3 km distancē, sestā vieta 10 km distancē, otrā vieta komandu kopvērtējumā. Juris Klope, spēku sports, spiešana guļus līdz 100 kg, Latvijas un Baltijas čempions spiešanā guļus. Pēteris Meija, basketbols, 1., 3. un 4. Vietas Latvijas čempionātā, 4. Vieta Eiropas čempionātā. Ivans Makarenko, spēku sports, spiešana guļus, Latvijas un Baltijas čempions līdz 110 kg. Oļegs Fjodorovs, vieglatlētika, Latvijas veterānu sporta spēļu čempions un laureāts 60 metru skrējienā un 3 km soļošanā. Balvu pasniedz Engures novada domas priekšsēdētājs Gundars Bažaskungs. Lūdzu! Labvakar! Jā, senior sports ir tas laiks, droši vien, kad kas vēl atcerās kolhozu, tad tas jau bija tas laiks, kad šie vīri darbojās. Un man bijis tā priekšrocība, es esmu bišņās ieskatījies aploksnē un es zinu, kas ir uzvarētājs. Un es gribētu teikt, ka tas cilvēks, kas šodien tiks nominēts, cik es savu sakarīgo mūžu atceros, viņš ir vilcis mūs aiz ausīm un licis sportot, un viņš sporto joprojām. Un nominants šai kategorijā ir Pēters Meija. Un labākais cīņu sporta beidz. Aigars Buga, trešā vieta Eiropas čempionātā Kyokushinkai. Latvijas čempions Kyokushinkai. Un Latvijas čempions Golden Glory versijā. Arvis Stivriņš, trešā vieta Latvijas olimpiādē boksā. Dāvis Spriņģis, pirmā vieta Latvijas čempionātā karatē pieaugušajiem, pirmā vieta Baltijas karatē čempionātā, pirmā vieta Eiropas kadetu un junioru čempionātā karatē. Eduards Skrīvers, pirmā vieta Latvijas Shotokan karatē čempionātā, pirmā vieta Latvijas čempionātā graplingā un pirmā vieta Baltijas karatē čempionātā. Pāvels Lotachs. Baltijas pussmagā svara profesionālā boksa čempions, Latvijas reitingu līderis pussmagā svaru kategorijā. Mārtiņš Egle, cīņu sports, Baltijas čempions, MMA pussmagajā svarā, Latvijas pussmagā svara reitingu līderis. Balvu pasniedz uzņēmējs pasākumu vadītājs, vienkārši Andis Ožets. Lūdzu! Labvakar. Viss saka, ka masveidīgākais sporta veids ir kurš? Pasaulē. Karatē. Nē? Futbols, protams, kad futbols spēlē visur, nenormāli, līdzjūtē viss. Tukumā arī mums ir futbols, dāmu futbols, bērnu futbols, vīru futbols. Bet es domāju tā,
ja mēs paņemtu un saskaitītu, cik mums ir cīņu sporta veidu pārstāvju. Es domāju, ka tur kaut kādas, nezinu, cik futbola komandas iznākt, jo, ja kāds vēl nezina, Tukums ir reāla kaušļu pilsēta. Labā nozīmē, es gribēju teikt. Tāpēc man ir liels prieks pasniegt balvu šodien labākajam cīņu sporta veidos. Aploksnīt man jau ir kabatā. Tas nozīmē, ka es varēju aiz kulisēm mainīt rezultātus. Modrim tas būs pārsteigums. Sporta laureāts 2012. Labākais cīņu sporta veidos – Dāvis Spriņģis. Nākamā nominācija – sporta kluba Tukuma brāļi balva par mūža ieguldījumu Tukuma boksa attīstībā. Balva pasniedz Tukuma brāļi 2011. Gada, balvas laureāts, jā, Vilnis Kazlovskis un Tukuma brāļi runas vīrs Verners Akīmovs. Pasniegt balvu mūsu kādreiz bijušajam labākajam rajona un Latvijas un vairāk starptautisko cīņu uzvarētājiem Ilgvaram Samiņam. Cīnījies no 15 gadu vecuma, kā jau boksā ātrāk nedrīkst ringā iet, tātad līdz 25 gadu vecuma, tas nozīmē 10 gadi, tad boksā skaitās diezgan ilgs laiks, kad ir cīnījies ringā, jo boks ir tāds sporta veids, kur tāds, kā saka, lai pagarinātu savu boksa stāžu, tāds senioru mači nav, kad beidzās zieda laiki, tad arī no skatuves, no tiek, kā saka, iziet un aiziet projām. Paga, nebēgat prom. Es tā skatos uzreiz, var redzēt, kas te pa vīru nāk pretī. Kādreiz saka, neskati vīru no cepuris, bet tik atliek paskatīties, viss skaidrs. Kamēr pasniedz balvu, man ienāca prātā. Ziniet, ka mums Saimā ir tik daudz, tur ir mūziķi, komponisti, mākslinieki, tur ir juristi, kas tik nav. Jūs nesat tā padomājis, faktiski, ka te viss tā Tukuma novadā nobalsot, ka faktiski darētu tur tā jūs stāja mazliet nākamajā Saimā startēt, ne? Es padomāšu, paldies tev. Bet es gribu teikt, ka tāpat kā boksā, arī Saimā ir jājūt, kad ir jāiet prom. Jā. Ļoti labi, ka savā laikā. Nominācija labākais sportists. Jānis Dakteris, riteņbraukšana. Šobrīd pārstāv Beļģijas komandu. 23. Vieta U23 pasaules čempionātā un Latvijas U23 izlases dalībnieks. Uģis Suveizda, spēkavīrs, Latvijas spēkavīru čempions, izcīnīs vietu startam profesionāļu grupā. Gints Zunde, airēšana, otrā vieta pasaules junioru čempionātā, trešā vieta Eiropas čempionātā un pirmā vieta Latvijas olimpiādē. Ritvars Rugins, otrā vieta Latvijas čempionātā futbolā skonto sastāvā, Latvijas izlases dalībnieks. Un Ronalds Arājs, vieglatlētika, sestā vieta Eiropas čempionātā vieglatlētikā. Balvu pasniedz Tukuma novada domes izpilddirektors Māris Rudaus Rudovskis. Lūdzu. Labvakar. Man ir tiešām ļoti liels gods pasniegt šo, es nebaidos teikt, spēcīgāko balvu, jo iepriekšējā bija skaista un spēcīga, taču ir spēcīga balva. Labākajam sportistam 2012. Gadā. Un labākā
sportista balvu, sporta laureāts 2012, saņēma pagājušā gada Latvijas olimpiādes pirmās mūsu novada zelta medaļas saņēmējs, airētājs Gints Zunde. Apsveicu!